Re, viss ēters ir te! Neskatoties uz daudzu valstu ekonomikas šūpošanos Covid ietekmē, investori visā pasaulē ļoti aktīvi meklē jaunus uzņēmumus un jaunas idejas, kurās investēt, īpaši digitālajā vidē. Un tā latviešu jaunu uzņēmumus, ko dibinājuši trīs draugi, kuri pēc studijām ārzemēs atgriezušies Latvijā, nu pat starptautiskajā biznesa akcelerātorā Antler ieguvis atzinību un finansējumu, piesaistot ārzemju investoru uzmanību ar oriģinālu ideju. Ja jaunu uzņēmums nākamos mēnešus attīstīsies veiksmīgi, tas varēs pretendēt uz jaunām investīcijām. Un turpina Ilze Kalve. Jānis, Juris un Roberts ir nešķirami draugi kopš brīža, kad pēc studijām ārzemēs atgriežoties mājās kļuva par līdzdibinātājiem biedrībai ar pasaules pieredzi Latvijā. Kopīgs biznesa puišiem ir nedaudz vairāk kā gadu. Nelielajā birojā ir gan balansa dēles asa izjūtu cienītājiem, gan galda spēles mierīgākai atpūtai. Pirms dažiem mēnešiem radās traka ideja pieteikties starptautiskajā jaunuzņēmuma akcelerātorā Antler, kur tiek atlasītas labākās biznesa idejas, veidotas un apmācītas komandas labākajiem iegūstot finansējumu biznesa attīstībai. Izturējām konkursu, lai vispār iekļūtu šajā programmā, un tagad pēdējos 2-3 mēnešus aktīvi strādājuši pie tā, lai tiešām arī saņemtu tālāk finansējumu. Un ir patiesis prieks saņemt atzinību arī no pieredzējušiem cilvēkiem nozarē, kas saka, jā, jums, Džeki, tiešām ir taisnība par šo. Biznesa ideja ir pavisam vienkārša – padarīt vecmodīgos darba sludinājumus atbilstošus mūsdienām. Parasti darba sludinājumi īsmā neko daudz nepastāsta. Ja tā ieskatās, viņi vēl projām tikpat labi būtu rakstīt ar rakstāmmašīnu. Un darba sludinājums ir tas brīdis, kur darba meklētājs pieņem to lēmumu. Ok, man interesē pieteikties vai nē? Un savukārt, jā, tad ar šo te parasto tekstu ir ļoti maz iespēja pastāstīt vairāk, likt cilvēkam iejusties, kā būtu pievienoties tieši šim uzņēmumam tieši šajā lomā. To mēs visu risinām, kā jūs teicat, iekļaujot bildes, iekļaujot labākus datus, dažādu cita veida saturu, video. Cilvēkam ir šī te dziļāka izpratne par to, kas tad viņu sagaida piesakoties darbam. Latviešu ideja saņēma ne tikai uzslavas un jaunus klientus no investoru vidus, bet arī 110 tūkstoši dolāru lielu finansējumu, kas ir gandrīz 100 tūkstoši eiro. Šo naudu varēs izlietot pēc saviem ieskatiem. Pēc vairākiem mēnešiem tiks vērtāts sasniegtais un veiksmīgas attīstības gadījumā būs iespēja saņemt jaunu finansējumu. Plānojam turpināt attīstīt produktu un pilnveidot to, bet pats galvenais attīstīt pārdošanu. Un tas nozīmē saprast, pa kādiem kanāliem mēs varam sasniegt savus potenciālos klientus, savu mērķu auditoriju. Vairāku mēnešu garumā sacenšoties ar jaunu uzņēmumiem no visas pasaules, puiši guvuši pārliecību, ka Latvija ideju ziņā var droši konkurēt. Galvenais – uzdrīkstēties. Ilze Kalve, Latvijas televīzija.